Šīs ir pieci. Un pie manis šodien ciemos, kā pavadu vēstulē rakstīts, studijā ieradīsies skateboarda rūķi. Kāpēc skateboarda rūķi? Tāpēc, ka jauni džeki, bet nav nekādi rūķi. Pie manis šodien ciemos Kristofers Edvards un Dāvis. Dāvis Edvards un Kristofers. Sveicināti jaunie džeki, jaunie kungi, puikas. Čau visiem! Čau! Aiziet, re, kā mēs esam puikas. No? Skateri mazie, ko jūs man šodien stāstīsiet, kā jums šķiet? Sākam ar to, lai klausītāji saprot, cik viņiem ir gada, puiši, cik jums ir gada katram. Man 15. Man 9. Alek tikko. Man ir 14. Anču, tāpēc nāc tuvāk pie mikrofona. Lab. Nebaidies, mikrofons nekož, jā? Deviņgadīgais Kristofers ir malads, varēja? Nē, tas ir Dāvis, es sajauts, Kristofers ir malā, Dāvis pa vidi, Edvards pa kreisi no manis. Tagad mūsu arī filmē, tad skatītāji tie, kas vēro šo te internetā, tad redzēs, tad Dāvis paceļ roku. Kristofers paceļ roku, Edvards paceļ roku. Nu, tagad viss ir skaidrs. Vai jūs esat man atsūtīti no tā kā Borts LV puses? Un 5 dēļ ietvaros mēs runājam par visādiem ekstrēmajiem sporta veidiem, un jūs man šķiet esat jaunākie viesi, kādi jebkad man ir bijuši. Un tas ir viennozīmīgi tikai un viens milzīgs prieks par to, ka jau agrā vecumā jūs nodarbojaties ar tādām lietām, ar kādām jūs jau nodarbojaties. Pastāstiet man, lūdzu, kā tad jums gāja Borts LV ekspedīcijā? Nu, gāja ļoti labi un bija ļoti interesanti, domāju. Bija visādi interesanti gadījumi, ka vakarā mēs, piemēram, visi palikām kaut kādās būdiņās, kur bija ļoti augsts un salkājas un tā, bet... Bet vispār ir bija labi. Interesanti, braucām pa visādiem spotiem. Nu vispār tas bija, kas ar mani, tas bija foršākais, kas ar mani skateboardu manā karjerā ir bijis. Cik ilgi jūs katrs jau nodarbojaties ar skateboardu? Kaut 3,5 gadu, mazāk. Pusgadu? Pusgadu? Vai ne. Tikko palika gads. A? Es nodarbojos skateboardu 2,5 gadus. Oho, tu biji tas, kurš man te rādīja jau paraugu demonstrējumus pašā sākumā. Viņi ienāk iekšā studijā, bet prasa, nu, cik ir augstākais ollijs, cik jūs varat uzlikt. Ollijs ir tā, ka nu, braucienā ledz, nu, tas ir tā kā triks skaitās, vai ne? Tas ir triks, jā, vai tas, vairs, nu, tas neskait, netiek uzskaitīts kā triks? Kā kur? Mūdienās vairs, ne. Rekā, un tad bija tā, ka Kristofers pateica, ka viņš var diezgan augstu uzlikt, un viņš arī parādīja to, cik viņš augstu uzlikt. Mēs pēc tam nofilmēsim ar kamerām pašās beigās arī, cik tad augstu jūs varat palākāt. Mani jautājums tāds, kur tad jūs sākāt skeitot, un kāpēc jūs sākāt skeitot? Es sāku skeitot, jo bija tā, ka vienkārši es redzēju, ka kāds pa ielu pabrauc garām, un man tas likās šausmīgi stilīgi, kāds skeito, un tad es sāku. Pirmo vasaru 3 mēnešus noskeitoju Āgenskalna skateparkā, kurš vienkārši iemācījos līdz pamata triks, un tad jau sāk, nu jā, un tad viss man lēnām aizgāja, un tad sāk iet Zvef skateparku un tur trenēties, un jā, tā ir līdz šim. Man tā kā draugi bija dzirdējuši, ka pirms gada ir atvēries Zvef skateparks, tad mēs aizgājām ar draugiem un iemācījos pirmos triks iebraukt rampās, un tad aizgāja iepatikās viss. Un, jā. Dāvi, tev? Nu, man vecāk uzdāvināja dzimšanas dienā skateboardu un sāku braukt geto tādā grīzīgā. Jā. Un tur iemācies slidināties par rampām un tad aizgāja arī uz VF. Un jūs tagad esat VF puikas, tā jūs var nosaukt? Nu jā, bet VF jau tagad nojaut. Nu jā. Kur tagad jūs ejat skateot? Uz Monster Parku? Jā, vai ir GTM, nu viņi iet. GTM, jā. Un kā jums promenāde patīk tagad, kas ir upes malā? Tur esat bijuši? Jā. Esam, labi ir. Jā, es arī domāju, ka tas ir ļoti labs parks priekš tā, kas ir Rīga. Ko jūs varat pateikt par to, par Nacionālās bibliotekas ēku? Vai tur vajag skeitot, vai tur nevajag skeitot? Vajag. Tur vajag. Mums bija tā, ka mēs vakar skeitojām tur. Un mums vienkārši piegāja kaut kāds drošības menedžers un teica, lai mēs skeitojam un turpinam. Un jā, viņš atbalstīja to, ka mēs tur skeitojam, un jā. Super! Dāvi, tev kas piebilstams? Nu, tur var iemācīties arī streetboardā, kā skeitot. Strītā, jā? Tad ielas versijā, ka tas nav parks, bet kā tieši jums, kur jums labāk pašiem patīk? Uz ielas to darīt vai tomēr parkā, kur ir konstrukcijas? Stabili patīk ielās. Tāpēc, jā, ielās. Viss jau vadošais skateboardā tagad. Jā, tas vienkārši tāds, tas liekas bīstamāk un, nezinu, aizraujošāk. Lielāks adrenalīns, jā? Jā. kad jūs vispār uzzinājāt, kurš ir
labākais skateboardists Latvijā? Nu, jums ir kāds tāds, nu? Pēc... Sāku skeitos, kaut ko padzirdēju pa Madaru un tad man iepatikās. Jā. Dāvi? Jā, Madars apsi, jā. Madars apsi, jums tā kā krustāvs, ne? Jā. Nu, Madaru var daudz mācīties? Jo. Vai uz... Man šķiet, ka viens vai visi trīs no jums varētu pat dienās būt tādi Madars apsi vietējie varianti, apmēram, ka jūs... Braukājat, un tad jūs dabūnat kaut kādus sponsoriņus, un tad tā kā Madars uz Spāniju un aiziet. Nu, it kā Madars nav vietējais. Nu, Madars jau vairs, tā kā, viņš ir vietējais, bet Madars tāds, zin kā, skateboard princis, kā mēs viņu tur nodomājam. Nu, bet tā, es domāju, šiem pošiem var tādu pat nākotni. Tieši tā. Nu, Džekij, tagad pastāstiet par, nu, savu tādu rozīnīti. Kurš jums ir tāds visforšākais triks, kur jūs paši mākat uztaisīt? Viss sarežģītākais tāds, nu, ka tu, wow, es tu uztaisīju, iečiko šito video. Grūti izdomāt tādu triku, bet... Nu, man nav tāds īsti labākais triks, bet, nu, jā. Es vienkārši progresēju, es neskatos tiem labākiem trikiem, vienkārši. Es mēģinu mācīties kaut ko jaunu un attīstīt sev. Nu, labi, labi, labi. Dāvi tev? Nu, kaut kāds frontside 50 varētu. Ko tas nozīmē? Nu, tā kā, kad ar priekšu nostājās uz reju ar trekiem. Jā, jā, un apstājies, un tad tu lādies apakaļ, jā? Skaidrs. Dāvis, Kristofers un Edvards, trīs jauni džeki, kuri salīdzinoši nesen ir sākuši nodarboties ar šo te dēļu sportu, bet jau ir paspējuši pabraukāt apkārt arī par Latviju. Borcelvē ekspedīcijā, uz kurien tad jūs braucāt? Braucām uz Madonu un apkārt viņai. Un bija Kaspars Pizāns arī man šķiet, vai ne? Jūs bijāt tajā kompānijā. Mēs pagājušajā nedēļa, tas bija tieši pagājušajā ceturtdien, vai ne? Laikam. Tā sanāk. Tā, jums visiem tagad brīvlaiks ir, vai ne? Jā. Kur jūs mācaties? Rīgas teiks vidusskola. Jā, labi tālāk. Rīgas Natālijas draudziņas vidusskola. Es mācos Fridža Brīvzenei pamatskolā. Okei. Un kā jums skolotājs kaut ko, nu, tā kā, izsaka kaut kādas piezīmes vai komentārs par to, ka jūs nodarbojaties ar skateboardu vai skolotājām ir viena alga? Nezinu, pie skolas mums ir tāds spots, trīs steiri, un tad citreiz. Mums saimnieks ir pieķērs un aizvedis uz viņu kabinetu. Nu, jūs uz skolu ar dēļiem braucat taču, vai ne? Jā, mēs, nu, sreizēju, es braucu un man vienmēr kāds noņem viņu vai arī vienkārši atdot tikai pēc stundām. Skolā, jā? Jā, tā parasti ir. Dāvi, kā tev? Nu, skolotāji ir viena auga un mums arī tāds spots pie skolas. Man neviens ko nesakats ar viņu. Pagalms viņš Natālijas draudzīs ģimnāzijai forši, vai ne? Pagalmām var to, ja ir aizliegts. Nu, dažreiz aizrādu. Kā ir, kā jums klases biedri, ko saka par to, ka jūs nodarbojaties ar skateboardu? Es nezinu, viņiem liekas, ka viņiem īsti viena auga. Viņi atbalsta mani. O, tev atbalsta? Un kā tev? Nu, es nezinu. Viņiem viena alga. Un cik katrā klasē no jūsu klasēm ir skateboardisti savākušies tāds? Vai nu, no manas klases ir kaut 5 cilvēki. O, kas skaito? Jā. Ok, Dāvi, no tavējās? 3. Nu, man bija tā, ka man visi klases kādreiz skaitoja, tad viņi visi aizgāja skaitiem volejboliem, basketboliem, floorboliem, hokejiem, tā. Un tad tu paliki vienīgais? Nu, jā. Ai, bet ar skateboardu ir taču sanā, kad jūs iepazināties savā starpā? Jo skateboards jūs ir savēdzis kopā tā šķiet, vai ne? Jā. Nu, es ar Kristoferu, kad es pirmo reizi ienācu VFās, jau viņi ieraudzīja. Viņš bija tāds baigais. Tā, bija. Es ar Kristoferu pēc kādu gadu pēc skeitošanas kaut kur iepazināju. Mēs arī VFā laikam. Jā. Es arī es gadu skeitoju tikai tad, kad es satiku Edvardu un jā, un tad es viņu sāku skeitot kopā un tā. Jūs esat tā kā skateboard čomiņ, tā jūs var nosaukt. Jā. Jūs gribat taisīt varbūt savu komandu? Vai jums jau varbūt ir sava komanda? Kā tad tur ir? Vēl nav, bet gribētu tos. Tuvākajā laikā gan jau mēģināsiet tik tiekšā Borcelvē spēkā, vai ne? Ir tāds plāns? Jā. Un gal galā Borcelvē jūs ir izvēlējies un paņēmis līdzi tūrē, vai ne? Un tas, kā bija, kā jūs par to uzzinājāt, ka jūs tieši esat izvēlēti braukt kopā ar Borcelvē uz Madonu? Man sacensībās pateica tas Dāvju tētis un jā. Tad pēc tam piezvanīju, kā tur viss būs, un tā es uzzināju. Man bija tā, kad es vienkārši sēdēju mājās, es sēdu maizītes, un vienkārši man bija tā, ka
man vienkārši uznīja Dāvi tētis un teica, kā būtu, ja es brauks līdz Borsalā ekspedīcijā, un bija tāds, ko? Un jā, un tad es biju baigi laimīgs, kas tika līdz, un jā. Un jūs vecāki tā, jūs arī palaida, nestraucās, kur tad jūs, jo tomēr tā jau nav tā kā viena diena. Un Dāvi tētis viss nokārtoja, Dāvi, kā tad bija, kā tavs tētis tev viss iepīrēja iekšā uz to pasākumu, pastāst man? Nu, viņš laikam kaut ko sarunāja ar Bordu, vai Bords kaut ko pateica, un tā viņš visus uzaicināja, viņš arī pieskatīja. Ā, viņš bija līdz ar jums? Jā, mēs braucām ar viņu mašīnu. Ā, rekā, rekā. Bords brauc atsvišķā pusiņā. Jā, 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 nu tur jau lielie džeku viņiem, jo tur tās... Viņam daudz vietas vajag, tāpēc tā. Trakās izklaides un lielie dēļi un viss pārējais. Cik jums dzīvē ir bijuši dēļi pašiem? Nu šis taču nav vienīgais un pirmais, vai ne? Nē. Ir jau lūzuši, ja? Ir. Nē, man vēl neviens nav salūzis. Man ne. Arī. Man šitas ceturtais dēls ir tā. O. Un pēc kādiem? Un kā jūs izvēlaties? Kurš tad īsti ir tas, kurš jums derēs? Pēc izmēra. Pēdējais, ko skatās, ir tikai grafika. Aha. Nu, kādreiz skatījos pēc zīmējumiem tā, bet tagad jau man īsti viena alga, kas tur virs uz tā dēļ. Tagad cikārši ņemu savu izmēru un viss. Vai ja būs rozā puķītes, tu ņemsi? Jo. Ok, labi. Dāvi, tev kā ir? Pēc zīmējumiem, nu, dažreiz, un izmēra. Ok, ok. Oha, šitā te jums. Vai jūs man varat pastāstīt, kur ir tad jūsu mīļākie skateri pasaulē? Piemēram, tā kā es biju jūsu vecumā, man, es nenodarbojos ar skateboardu, bet man bija PlayStation, un tad man bija Tony Hawk, tā spēle, disks. Un mans mīļākais skateboardists loģiski bija Tony Hawk. Kurš tad ir jums? Tagad jau ir daudz visādi jauni braucēji. Nu, sauc, sauc. Nu, man tā kā favorīti ir Isha Dwayne, Trevor Colden un Mothers. Ok, ļoti labi. Tev, Dāvi? Mothers un Evans Smits. Evans Smits. Jā, man arī Evans Smits riktīgi patīk. Viņa stils tāds. Man patīk Shane O'Neill, Luan Oliver, Mothers Apse un Trevor Colden. Tie man tādi favorīti ir. Tie Džeki ir no, jauni vai ne? Viņi nav veci? Nē, viņi nav veci. Cik viņiem ir gādi tie? Pat 25. Ir tagad, cik ilgi viņam ir jau skateboardu spicē? Nezinu. Nu, Trevors Koldens, viņš tikko kļuva pa pro, un tad visu pa viņu uzināja. Un es arī tajā skaitā bija no tiem cilvēkiem, jā, kurš uzināja pa viņu. Tagad jau sāk street league, jā, bro. Kur jā, vispār sāks. Var uzzināt jaunumus par skateboardu? Kur jūs smēļaties informāciju, kurās internetu vietnēs? Nu, piemēram kādiem vecākiem vai arī cilvēkiem. Kuri neko nezinu par skateboardu, es ieteiktu Skates.lv, tā ir Dāvi tēta mājaslapa. Ā, rekā, www.skates.lv, ja? Jā, vai vienkārši Skates.lv. Skates.lv, ok, un tādi pasaules blogi? The Barracks. Jā, The Barracks, tur gandrīz kādu dienu iznāk video par skateboardu. Arī YouTube var visu kaut ko atrast, mācīties. No, internets ir palīdzējis jums iemācīties kaut kādas jaunas lietas? Ir, jā. Jā. Un izprātni par skateboardu. Ah, tev nav! Rekā, tu viss pats mācies, malac! Ja jūs sev tā kā nodefinētu, kādā stilā jūs braucat, vai jūs varat pateikt, kāds ir jūsu stils agresīvs, tur tāds mierīgs, čilīgais, vai no, kā jūs to savā starpā tā definējat un saucat? Nezinu, nevar tā pateikt, kāds stils man ir. Es nezinu, man reizēm ir tas jūtu to, kad man ir agresīvāks, man tā, kad tad, kas skeitoju, reizēm ir tā, kad man ir mierīgs stils, es katru dienu, man liekas, man tas stils mainās, reizēm es agresīvi skeitoju, un reizēm tā mierīga, un tā. Dāvi tev? Nu, kā, kur reizi? Nu, man nav tāds agresīvs bijis īsti. Tas tā kā pēc sajūtām tajā dienā, ja? Jā. Man reiz kā. Ai, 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 ja klausītāji tev rodās kāds jautājums, tu vari piezvanīt uz 20205500, uz to pašu telefonu numuru tu vari atsūtīt izziņu un uzprasīt jaunajiem skateboardu sansoņiem, kas tad ir jādara gal galā, jo viņi tikko ir sākuši šo te karjeru skateboardā. Pavisam neilgs brīdis ir viens gads, divi ar pusgadi un Edvard, tev bija cik gadi jau skateboardā? Trīs. Tas ir tāds, tas pavisam neilgs laikposms. Vai ne? Nu jā. Nu, skateboardam tas diezgan daudz, man tā liekas. Ok, es šito tā līdz galam vēl neesmu varbūt izprast. Jūs man pat teicāt, ka jums ir viena baigi foršā dziesma, ko jūs gribat, lai uzspēlē piecēl vēterā. Vai jūs... Jā, Kristofers ieteica dziesmu, no? Apsijās telefonā. Tu vari, ok, mēs darām šitā. Mēs apstādinām pilnīgi visu un tu vari pieteikt to dziesmu. Today was... Ice Cube, today was a good day. Aiziet! Šitā ir īstā, ja? Jā. Un šito jūs klausaties? Nu, jā. Es neklausos. Tā ir tāda klasika.
aizspied ausis. Lieliski. Jaunie skeiteri ir ieteikuši tieši šito nospēlēt. Piecēlvētrā, it was a good day no Ice Cube. Dāvis Kristofers un Edvards ir šodien ciemos 5 dēļ ietvaros no Borts LV piecēlvētrā. Šīnā ar mūziku klausās jaunais skeiteri Ice Cube un it was a good day. Kāpēc tāda izvēle? Tāpēc, ka laba diena, ja? Jā. Kurš tur beigās tur vai kaut ko sliktu pateica? Vai tā, nu, nākamreiz jūs man pabrīdiniet, ka tādas varētu būt dziesmas beigas. Klāv, pastāstiet man par to Borts LV izbraukumu Madonā. Tas nozīmē, ka jūs arī tikāt filmēti. Un kad tad to varēs redzēt pasauli? Kaut kur nedēļas laikā vajadzētu jau būt samontātam video un jābūt. Kaut kad parīt, aizparīt varētu būt jau. Es redzu, Kristoferam ir Rajon TV Krakls. Tas nozīmē, ka tie Džeki jūs filmēja? Nu... Nē, īsti Rajon TV nefilmē, bet filmē Mārtiņš Dzirnieks. Aha, redz kā. Un ko jūs tur, ko no jums tur var sagaidīt? Kādas trikus jūs tur uztaisījāt? Kā jums šeit? Mēs daudz netaisījām, man bija kājas trauma, bet kaut ko mēģināju uzfilmēt, jā. Cīnījos ar dažādiem trikiem, bet viņiem vairāk tā kā nofilmēts kaut kas ir. O, super, pastāstiet. Nu, man bija tā, ka nu, man īstas tajās dienās tie ekspedīcijā nebija tas noskaņojums, kad es gribēju īsti skeitot. Un tad es īpaši tur, nu, nepiešāvos tam skateboardam. Es tās pabraukāju, un jā, bet bija, nu jā, man īsti, man tur kaut ko it kā nofilmēja, bet, jā. Man tieši tajās dienās gribēja skeitot, un man diezgan arī daudz pafilmēja. O, nu tad pāris minūtes jums tajā visā noteikti tiks atvēlēts, vai ne, filmā? Gan jau, jā. Pusminūte. Cik gar... Sekundes. Sekundes, vēl vai, nu vai. Cik gar filma vispār būs, kā jums šķiet? 6 minūtes, mēram. 6 minūšu video. Ok, tad jau tiešām. Varētu tā būt, jo tur arī tā intervija ar mums ir vēl iekšā. Aha, rekā. Ar Borts LV. Tur viss kopā. Bet viņi jau tie labākas kadrs. Nu jā. Nu, Džeki, man tāds pavisam labs jautājums. Jūs esat skateboardisti? Meitenēm patīk tas, ka jūs tā darat ar, un jūs braukājat apkārt ar dēļiem. Kā ir ar meitenēm? Izrāda kaut kādu interesi un simpātijas uz jūsu pusi? Varbūt. Varbūt. Vai kā tad patīk meitenes vai nepatīk vēl? Kā tas ir? Visiem patīk meitenes. Redz. Vai klases biedri nejūtā, ka jums skeitojat, un tad ir meitenes stāv bariņos un skatās, ko jūs tur tā darat, un jūs tam noklāt, wow, Džeki, jums baigi pavēcies. Tā ir vai tā nav? Gluži tā nav, bet varbūt viņi no, ir. No. Nē, man tā nav. Jums tā nav? Nav. Būs. Ne, Madaram taču arī man šķiet. Jūs satiekat, ka Madara uzprastat viņam, kā viņam ir ar meitenēm. Kā ir bijis viņa dzīves laikā ar meitenēm. Tas noteikti ir jāizmēģina. Tā, man tad tāds uz pašām beigām. Jūs esat tiešām ielauzušies šajā te skateboardu kultūrā salīdzinoši nesen, tā kā citi lielie džeki, tie jau braukā 10+ gadus. Ko jūs varat pateikt tiem, kas arī vēlas sākt, bet nav sākuši, jo jūs esat to iesākuši un tas emocijas un atmiņas ir pavisam svaigas? Ir kādi ieteikumi? Jāsāk skeitot, jo skateboards dod prieku. Un... Vairāk draugs arī. Skateboards man palīdz nu, tā kā atkatīties no agresivitātes, ja? Jā. Paliec mierīgāks, tu tā kā izlādē savas negatīvās emocijas jo, skeitojot. Vienmēr es kaut kur metu dēlu, vienkārši kaut kur... Arī, ja nesanāk triki, jā. Jā. Tā parasti ir. Tā ir cīņa ar sevīm gandrīz, vai? Es arī Borts LV ekspedīcijā cīnījos ar visādiem trikiem. Ļoti. Ar lipslaidi, ja? Jā. Ir lipslaids, protams. Kas ir lipslaids? Es nezinu, kā lai paskaidrot. Labs ir. Tie, kas nezinu, tie iegūglies man tajā pats skaitā. Bija ļoti jauki ar jums, puikas, aprunāties. Nešām jaunākie viesi studijā tas nozīmē tikai vienu, ka ir jāklausa jaunajiem. Ko tu darīsi, Līvalksni? Ok, bet pēc bišu vēlāk. Rekā, Kristofers, Dāvis un Edvards bija šodien ciemos 5 dēļ ietvaros no Borts LV. Paldies, ka jūs bijāt un padalījāties ar savu skatījumu un redzējumu par skateboardu Latvijā un visā pasaulē. Mēs ko darīsim? Pēc ziņām mēs aiziesim uzfilmēt radio mājas gaitenī. Ko tad jūs varat ar tiem dēļiem izdarīt? Vai jūs esat gatavi? Jā. Tas ir vislabākais. Tas ir triki, ir jau padomā, ko jau. Ir, jā. Katram būs jādara tas viss. Jā, es domāju, ka būs tēzīši.
Labs ir. Šitā mūzika, dzirdat ausīs, nomainījās mūzika? Jā. Šitā mūzikā es parasti saku, čau, Līva, kā tev iet un ko dari? Jūs viņai arī varat to pašu prasīt tagad. Čau, Līva. Čau. Ko tu dari? Es gatavojos ziņām. Kas būs ziņās? Nu, kā parasti, visādi sastrēgumi, visādas konflikta situācijas ārvalstīs un tepat Latvijā politiskās spēlīs. Būs kaut kas par skateboardu arī? Nebūs jauni. Gan. Nebūs par skateboardu. Nav mums neviens skateboardu čempionāts šobrīd aktīvs. Ir pasaulē skateboardu čempionāti? Ir. Kur notiek parasti? Amerikā. Nu nekā. Nekas pāri. Igaunijā arī ir? Jā, simple session. Nu simple sessions, nu jā. Spānijā daudz arī. Uz tiem mēs noteikti aizbrauksim. Nu, es domāju, jūs noteikti uz tiem aizbrauksiet. Ja jūs ņemsiet mani līdzi, es arī braukšu. Labs ir, jaunieši. Čau, man ziņām, Līva Augsne. Tu klausies 5 LV.